tu dodies savām debijas olimpiskajām spēlēm. Tā apjausma jau ir piezagusies vai pagaidām joprojām tikai uz kārtējiem mačiem brauc? Nu, rekord tagad brauc no Valmieras un bija tāds bišķi citādāks tas satraukums. Un jā, nu, tagad tas paliek īsti, saproti, Somas ir sakravāts, Ričuk ir gatavi lidojumam, pats es gatavs. Un tas, jā, kā tu saki, kļūst īsti. Kā tu raksturotu savu ceļu vispār līdz olimpiādei, kurā mirklī tu saprati, ka tu esi starp tiem, kurš var jau šajā elites līmenī arī pasīnīties augstāk nekā pasaules kausa posmos, bet tiešām ir tēmēts olimpiādi? Nu, es gribētu teikt, tas ceļš garš ir bijis. Es noteikti uzskatu, ka es biju arī jau gatavs Tokijas spēlēm. Varbūt Rio tajā mirklī es biju bišķiņ pa jaunu. Tā iespēja īstenībā arī tur bija ļoti tuvu. Tokija jau bija bez mazmēm man rokās, un tad tas kritiens nāca, un tāpēc saka, tas ceļš ir varbūt bijis bišķi garāks nekā gribās, bet, nu, kā saka, labs nāk ar gaidīšanu, un es esmu šeit un gatavs cīnīties, jā. Cik tev pašam svarīgas šajā sezonā izcīnītās uzvaras elites līmeņa sacensībās C1, bet tomēr tāpat tas ir elites līmenis? Tie ir tādi forši pieturs punkti, jo nu, tas oficiālais paziņojums nāca vēlāk, kad es esmu kvalificējies, bet nu, mēs jau visu šo sezonu gatavojāmies, kad galvenais starts būs tagad augustā. Un tāpēc jā, tās visas sacensības, kuras esmu braucis, ir bijuši tādi atskaits punkti un katru uzvaru vienmēr jau ir forši. Jā, tā kā, tāds arī bija treniņa process viss gāja kopā. Jā. Cik tev pašam svarīgi jau tagad laicīgi zināt savu ceturtdaļu fināla braucēju sastāvu vai tev labāk, jo vēlāk tu uzzinās, jo labāk? Laikam nav tik svarīgi, jo mums jau skats brauciens mainīsies. Tu zinās tikai pirmo braucienu un kāds nākošais ceturtdaļu fināls būs pēc iepriekšējā brauciena laika. Tā kā, kad tas, jā, laikam baigi man tas neietekmē. Tu to šķaļu zini, tu esi visiem braucis, tie ir, visi būs ātri, visi būs gatavi, tāpēc tur, manuprāt, šinī mirklī domāt, kurš tev tur būs tur vai tur, jābūt gatavam ar jebkuru no viņiem sacensties un cīnīties. Savus lielos mērķus varbūt var neatklāt, bet par ko tu esi gatavs pacīnīties, kas ir tas, pēc kā tu brauc par Parīzi? Nu, es domāju, ka arī tas pats fināls ir super iespējams, un tajā mirklī, kad tu esi finālā, vēl jau vairāk viss ir iespējams, tāpēc uz olimpiādu brauc cīnīties, protams, par augstākiem sasniegumiem. Kā es uzskatu, nav, pa lielam ja nav jau ko zaudēt. Viss, ko tu vari izdarīt, ir tikai ieguvums, tāpēc jā, es skatos ļoti pozitīvi un esmu gatavs cīņai. Kas ir tas, ko tu varbūt olimpiskā ciematā no atlētiem vēlētos, kaut vai nejauši, bet tomēr satikt? Nu kāda no NBA zvaigznē noteikti, ja uzskriet LeBronam virsū būtu jau diezgan forši, bet nē, es par to domājis, bet jā, pirmais, kas tagad ienāca prātā, jā, LeBrons laikam. Super, līdz daudz piepildīt šo mērķi un arī par to finālu. Paldies.